Labvakar kanālā RTV, pareizs laiks 9 un klāt arī laiks Latvijas ziņām ar tām studijā Solvite Stara. Augstskolas izmisīgi mēģina saglabāt savu statusu. Šim solim ir jābūt ļoti izsvērtam, lai universitātes nepazaudētu savu misiju. Nepilni 2 mēneši kopš lielā talka, bet jau atkal ceļmalas atkritumu pilnas. Es ļoti asi uz to visu reaģēju, ja man ir tāda iespēja aizrādīt, es noteikti to aizrādu un pasaku. Lai saglabātu arī nākotnē statusu, 3 reģionālās universitātes – Liepājas, Daugavpils un Latvijas lauksaimniecības universitāte – nolēmušas apvienoties. Ideju atbalsta Izglītības un zinātnes ministrija. Savukārt, Latvijas rektoru padome aicina pievērst uzmanību, ka šīs augstskolas nedrīkst pazaudēt arī savu individualitāti. Un turpina TV Kurzeme. Jaunā augstskolas reforma paredz, ka, lai universitāte saglabātu savu statusu, tajā studējošo skaits nedrīkst būt mazāks par 4000. Liepājas universitātē studentu skaits nesasniedz pat 2000. Šī iemesla dēļ pilsētas un universitātes vadībai nācās meklēt risinājumus, kā nezaudēt minēto statusu. Pašreiz tāds ir atrasts Liepājas, Latvijas lauksaimniecības un Daugavpils universitātes izveidos apvienību jeb konsorciju. Šis variants mums ļauj nepazaudēt universitātes statusu reģionā, un šis risinājums dod tieši to, ka gan Liepājas universitāte ir, būs un paliks stiprāta. Liepājas mērs Jānis Vilnīts informē, ka šajā nedēļā ticies ar Izglītības un zinātnes ministri Ilgušo Plinsku, lai viņai piedāvāt iepriekšminēto risinājumu reģionālo universitāšu tālākai attīstībai. Ministra plāno to ieceri akceptējusi. Konsorcija izveide ar vienotu stratēģiju ar šo te attīstību reģionos, respektējot arī konkrēta reģiona vajadzības un tajā pašā laikā nezaudējot šo te saskari ar pētniecību. Un tā ir ļoti laba iespēja, lai ne tikai celtu pašas universitātes, teiksim šo te kapacitāti, bet no vienas puses visnotaļ pozitīvas solis, no otras puses, protams, šim solim ir jābūt ļoti izsvērtam, lai universitātes nepazaudētu savu misiju, kas tika definēta jau dibināšanas brīdī. Kā informē Latvijas lauksaimniecības universitātes rektore Irina Pilvere, konsorcija izveidz pirmais solis būt ciešāks sadarbības nodrošināšana visā šo universitāšu darbības galvenajās jomās – studijās, zinātnē, resursu koplietošanā un izmantošanā. Tāpat uzreiz pēc sadarbības noslēgšanas universitātē sākšoties aktīvs darbs pie tā, lai salāgotu studiju programmu integrēšanu kādā no citām augstskolām. Mēs varētu kopīgi gan plānot studiju programmu realizāciju, piemēram, ja Latvijas valsts universitātē, piemēram, ir. Teiksim, ļoti laba kāda inženierzinātņa programma, bet Liepājas universitātē tādas nav. Tikpat labi mēs varētu došu šo programmu realizēt arī Liepājas universitātē. Pie šī darba strādās jau šo visu 3 universitāšu rektori, prorektori, mācību spēki, lai salāgotu mācību programmas, lai salāgotu arī šo pasniegšanu, ko var pasniegt attālināt, kur tomēr būs jāierodās uz vietas. Sadarbības memorands tiks noslēgts 8. jūlijā Jelgavā starp vairākām pusēm visām 3 universitātēm iesaistīto pašvaldību pārstāvjiem, Izglītības un zinātnes ministriju un zemkopības ministriju, kā paspārnē ir Latvijas lauksaimniecības universitāte. Līva Treimana, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Apritējuši 1-2 mēneši pēc lielās talkas, taču ceļmalas atkal tiek piegružotas. Tas liecina par autoceļu lietotāju vienaldzīgo attieksmi attiecībā uz vidas piesārņošanu. Savukārt, vai paši iedzīvotāji rīkojas aktīvi brīžos, kad kāds piesārņo apkārtni? To devās noskaidrot Kristiāna Mellupe. Šobrīd atrodos netālu no Malmiešu rotācijas apļa. Šeit talka bija, bet tagad šeit ir izmests. Stīkla pudeles, papīri, ēdienu trauki, salvetes, kā arī atvests un izpērts mauriņš. Visticamāk, šos atkritumus ir izmetuši garām braucošie auto vadītāji vai daļu atpūtas vējš. Iesam skatīties uz citu vietu. Tagad esam netālu no Valmieras apaceļa. Šeit atrodam celtniecības atkritumus. Lai gan šis jau ir maisā, izcelt es viņu nevaru. Bet vai iedzīvotāji ir aktīvi, kad redz, ka kāds izmet atkritumus? Dosimies noskaidrot. Es ļoti asi uz to visu reaģēju. Ja man ir tāda iespēja aizrādīt, es noteikti to aizrādu un pasaku. Un cilvēki ļoti neapmierināti par tādu no manas puses asu reakciju.
arī saviem bērniem nekad neļauj atkritumus mest. Tajā pašā laikā vienmēr runājam par to, kad kā tas izskatās, kas ar to visu būs, ja to nometīsim. Es aizrādu, vai ja viņš arī neklaus man, tad es vienkārši paņem pats un izmet. Nu, ko tur strīdēties ar cilvēku, ja negrib, tad negrib. Viņš grib dzīvot netīrāt, lai dzīvo. Lai gan visi kā viens atzina, ka vēlas dzīvot sakoptā vidē, ne katrs uzdrošinās piesārņotājam aizrādīt. Es ticamāk neko. Es cenšos ar sevim necaukot, bet nu, es gluži tā necenšos vai kādam aizrādīt. Nu, es gluži cilvēku nemācu dzīvot, bet ja mēs piemēram ar ģimeni dodamies kaut vai pastaigā, un es redzu, ka ap to atkritumu grozi ir izkrituši vai izbārstīti kaut kādu papīru, tad mēs salasam. Un, piemēram, mazā meita ir pati tāda, kas izrāda iniciatīvu citreiz doties kaut kādā pastaigā un paņemt līdz atkritumu maisu un veikt tādu tā kā talkas sakopšanas aktivitāti. Piegružoto ceļmalu sakopšanai Latvijas autoceļu uzturētāji izlieto vairāk nekā 500 000 eiro gadā. Autoceļu uzturētāji secina, ka gadu no gada situācija nemainās. Cilvēki turpina mēslot. Galvenokārt domājam, ka tie varētu būt autovadītāji, jo, protams, tas šie te atkritumi, kuri tātad tiek izmesti, galvenokārt tādas ir dažādi dzērienu un ēdienu iepakojumi, kas ir iegādāti tekvēlas uzturētas stacijās. Un arī nereti tās tomēr ir arī mājasaimniecību atkritumi. Un arī, diemžēl, bet nereti arī šie te tiek izmesti lielgabarīti atkritumi, kas ir piemēram kā dīvāni vai šīferi, arī pat būgruži, un šie tā kā ir pīstami atkritumi, tad arī šie te ir atkritumi jānododot speciālos nodošanas punktus, kur tad arī izmaksā krietni vairāk. Neskatoties uz laika apstākļiem un vīrusu draudiem, arī šogad talkotāji maija vidū bijuši aktīvi un pieteikuši gandrīz 1000 talkošanas vietu. Plānots, ka nākamā talka norisināsies rudenī. Valmieriete Anita Tīlena uzskata, ka ir nepieciešams, lai mainītos sabiedrības domāšana. Līdz ar to būtu sagaidāms arī kādas izmaiņas. Tur tāda sabiedriskā domāšana, es teiktu, ka jāmainās ilgtermiņā. Kristiāna Mellupe, Mārtiņš Balka, RTV. Tikmēr atkritumu izvešana sadārdzinājusies daudzās pašvaldībās. Daļa iedzīvotāji gan īpaši neiedziļinās, kurš izved. Tikmēr Bauskā izveidojusies gandrīz vai konkurence par to, kurš tad būs labāks atkritumu izvedējs. Un turpina Zemgales reģionālā televīzija. No 1. aprīļa sadzīves atkritumi no Bauskas novada tiek vesti uz Getliņu poligonu, bet šķiroti atkritumi tāpat kā līdz šim nonāca Zemgales Eko Jelgavā. Tagad situācija mainījusies, kopš uzņēmums Eko Baltija vide Bauskā izveidojas atkritumu šķirošanas centru, šķiroti atkritumi palikšot Bauskā. Šķirošanas centrs Bauskā uzņēmumam Eko Baltija vide ir jau 4. Šogad izveidotā filiāli. Gadā tajā plānots sagatavot pārstrādē 1200 tonnas atkritumu. Jā, šos te šķirotos materiālus, tātad vieglo iepakojumu, mēs viņu pāršķirojam, atlasam derīgākās no frakcijām un tālāk viņas tirgojam. Stiklu gan mēs tikai uzkrājam, līdz ir pilna krava un tālāk nododam pārdošanai. Savu izvēli par labu jaunajam centram, kurā jau pašreiz nonāk šķiroti atkritumi no Autas, Tervetes un Vecumnieku novadiem, izdarījuši arī Bauščinieki. Mums ir tā doma, lai šī cena, kas ir šobrīd, lai viņu nepieaugtu nu, par atkritumu apsaimniekošanu. Tāpēc arī šī sadarbība ar to pašu Eko Baltiju, līdz ar to mums ir arī lētāk šis te pakalpojums, mums nav jāved uz projām uz Jelgavu, kas ir Zemgales Eko, kas atkal ir attālums. Nu kā, nu tā ir konkurence, ko es varu patīt. Protams, priekš mums būs tas slikti, bet nu, ja viņam tad būs izdevīgāk būt. Par šķiroto atkritumu apsaimniekošanu iedzīvotāji tieši nemaksā un bieži vien neredz arī kopsakarības starp atkritumu šķirošanu un maksājumu lielumu par nešķirotajiem atkritumiem. To es nezinu. To es nezinu. Mēs te šķirojam. Vismaz veci cilvēki vienmēr šķiro. Es redzu, visi nes uz šito konteineru un uz to. Bet tas ir kāpēc? Tāpēc, ka veci cilvēki cer tomēr, kad jo vairāk atšķiros, jo mazāk būs jāmaksā? Vai? Nē, ne par to. Tāpēc, ka mēs tā pieradam. Ja mums pateica šķiros, nečit jāšķiro. Jaunajā atkritumu šķirošanas stacijā no Bauskas novada pašreiz nonākušas 30 tonnas šķiroto atkritumu. Vēl daļa pagaidām tiekot vēsta arī uz Jelgavu. Tikmēr uz gandrīz 70 km attālajiem Getliņiem mēnesī tiek aizvests apmēram 80 reižu vairāk nešķiroto atkritumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Apdzīvotās vietās atļautais braukšanas ātrums ierasti ir 50 km/h. Izrādās, realitāte ir krietni cita – 60, 70 un pat vēl ātrāk. Valmierā ir veikts pētījums, kurā secināts, kurās ielās autovadītāji brauc visātrāk, un tagad tiek meklēti risinājumi, kā ierobežot pārkāpēju skaitu. Valmierā ieviest 30 km/h visā pilsētā nevēlas, jo ir citas idejas, par kurām plašāk stāstīs Lotārs Zariņš. Pilsētā mašīnas lido! Lai gan noteiktais ātrums pilsētā ir 50 km/h. Valmieras pašvaldībā ir iecerēts izveidot 22 dzīvojamās zonas, lai samazinātu pilsētā braukšanas ātrumu līdz 20 km/h. Jaunā pētījumā secināts, Valmierā ir ielas, kur gandrīz visi brauc ar ātrumu 71 vai 65 km/h. Un tā ir problēma pilsētā. Lai risinātu problēmas, kas ir saistītas ar satiksmi pilsētā, ir izstrādājusi tādu tematisku plānojumu, meklēt risinājumu dažādām ar satiksmi saistītiem izaicinājumiem. Viens no tiem ir, jā, kā tad īsti ir ar satiksmi dzīvojamo māju apbūves rajonos, vai un kādi satiksmes mierinājumi risinājumi tur ir nepieciešami un iespējami. Pašvaldība kopš 2018. gada decembra veic automašīnu plūsmu mērījums ar speciālu mērierīci. Periodiski uz noteiktu laiku dažādās vietās ielu malās tiek uzstādītas tādas mērierīces, SDR trafika viņas saucās, kas veic automašīnu plūsmu mērījumus. Šīs te ierīces fiksē informāciju, kādā virzienā mašīnas brauc, kas tās ir pa mašīnām, smagās vai vieglās, fiksē, kāda ir tev automašīna braukšanas ātrumi. Tagad, izvērtējot pētījumu rezultātus, paredzēts atrast risinājumus. Viens no tiem – izveidot vairākas dzīvojamās zonas. Bet ko par šādu ieceru saka iedzīvotāji? Tas ir vispār nereāli, jo es zinu, ko nozīmē vecāķos tas tie 20 km. Tur jau nemaz tad jau spidometrā tikai jāskatās. Kāds būtu varbūt atbilstošais risinājums? Nu, vismaz 30, ne mazāk, es nezinu. Es to vispār nevar noturēt. Ja tā tur bērni ir, tad droši vien, kad ir jābūt ierobežojumiem, tā kā, nu, var notikt nelaime. Nu, nē, tur jau tā viš pa traku tas jau ir. Višk. Netic tam, nezinu, nedomāju, tā varētu būt. Kā akceptēs to? Vairāk guļošos policists. Arī uz galvenajām ielām? Es domāju, noteikti. Visur, kur gājai pārējais, tur guļošos policists. Policija, lai vairāk stāv uz ceļiem, ierobežo to kaut kā. Fotoradarus. Kas visvairāk skrien pa pilsētu, jūs pavērojat. Tie bemberisti, piedodiet zēni jaunatne. Man sievas mās dzīvo īrijā. Viņiem pēc noteikti, cik tur gadiem es vairs neatceros, drīkst braukt tikai līdz 1,6. A mums tikko dabūt tiesības ir bembers, un tad dodo guņus. Centrāli atstāt tā, ka ir uz 50 un pārējais jau, kāpēc gan ne. Vai nebūtu par lēnu? Priekš mans ne. Domē stāsta, iedzīvotāji aktīvi sūta ieteikumus, lai pilsētā autovadītāji brauktu atļautā ātrumā. Lielākoties viss ir teikuši, ka viņi atbalsta šo te ideju, ka ātrumu ir nepieciešams samazināt, un ka ideja par dzīvojamo zonu izveidi ir atbalstāma. Un tad tiek izteikt ar ierosinājumu, kā to varētu darīt. Un tad, jā, ātruma vaļņi, fiziski šķēršļi ir ierosinājums, ko iedzīvotāji mēdz paust. Pašvaldības dažādi cīnās ar ātrumu pārkāpējiem pilsētās. Siguldā un Kuldīgā centrā ir samazināts braukšanas ātrums līdz 30 km/h. Rīgā arī dažviet autobraucējiem ir samazināta braukšanas ātrumu. Mēs sakosim līdz, kā Valmierā atrisinās autovadītāju braukšanu virs atļautā ātruma. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, RTV. Bet tagad stāsts no Kurzemes. Kāda Ventspilniece sociālajos tīklos dalījusies ar pieredzi stāstu par peldi akvaparkā, kur visu acu priekšā nesen gandrīz noslīdzis mazs puisēns. Puisēnu pieskatījusi māsa, kamēr tētis devies baudīt ūdens priekus. Veiksmīgā kārtā zēnu, kuram glābšanas veste bija par lielu un neļāva izcelt seju no ūdens apgāžoties, izdevās glābt. Plašāk stāsta Kurzemes televīzija. Vasara karsts. Kā visloģiskākais risinājums šķiet iegremdēties ūdenī, bet vai mēs tajā brīdī atceramies, ka sakarsušam organismam strauja temperatūras maiņa var izraisīt muskuļu krampjus? Atvaļinājums, akvaparks, ģimene ar bērniem jau trisklēdējas, atrakcijas izmanto arī vecāki. Bet vai mēs atceramies, ka ūdenī bērns vienus atstāt nevar pat uz mirkli?
Tas tēts vienkārši to mazo brālīti no lielā baseina, iespējams, kurš viņu mācīja peldēt vai ko, pārcēl pāri, vienkārši ielika mazajā un, acīm redzot, palūdz māsai, jo pienāca lielāka meitene. Tas vīrietis, kurš pieļauj tēts, aizgāja tā kā vai nu atvaldzēties papeldēt vai šļukt pa trubu. Un pēc tam es vienkārši es staigāju savam sīkam līdzi un es dzirdu vienkārši, ka viņš lec ārā no tā baseina un bļauj, acīm redzot tai meitenei, cel ārā. Bet viņa neko nesaprāt, viņa skatās uz to tēti un tā cenšas par manuprāt sadzirdēt. Tētis pieskrēja, viņš viņu izcēla ārā, tas mazais raudāja, atrīja ūdeni. Un arī tanī mirklī neviens no glābējiem vispār tā kā nepiefiksēja to nepienāca vai nevajag, elementāri nevajag palīdzību, vai viņam viss ir kārtībā. Šis ir tikai viens no gadījumiem, kurš varēja beigties traģiski, jo bērni nevar noreaģēt uz situāciju, kas tam iepriekš izrunāta un nevar izglābt kādu, jo nenovērtēja situāciju adekvāti. Tomēr tālruņa numuru 112 varam saviem bērniem iemācīt līdz ar telefonu iedošanu rokās. Šorīt Ventspils ugunsdzēsības un glābšanas dienestā uzreiz pēc labrīt mums paziņo, ka Latvijā divās ģimenēs ir sēras, vakar atkal bojā gājušie peldoties. Noslīga divi cilvēki, viens Aluksnes ezerā un viens Siguldas upē. Un kopā no maija līdz šitai dienai noslīkuši jau 40 cilvēku. Jūnijā arī Ventspils novadūdeņos atrasts noslīdz cilvēku. Šim notikumam nav atsuliecinieku. Ja cilvēks slīkst un ir jau zemūdens, viņa dzīvība izšķir 1 līdz 3 minūtes. Glābšanas dienas gaidot ātro medicīnisko palīdzību ir apmācīts veikt sirds masāžu un mākslīgo elpināšanu. Lielākais risks slīdzēju statistikā ir sezona, kad siltā laikā peldoties tiek lietots alkohols. Tas atņem realitātes sajūtu un rada pārgalvību. Otra riska grupa ir bērni. Ir tāds mīts, ka ja cilvēks slīkst, tad viņš mājā rokam sauc pēc palīdzības, bet īstenība ir tāda, kad viņš neko tam līdzīgi nedara. Ja cilvēks slīkst, ir tā, ka viņam skatiens ir kaut kur tālumā, viņš nereaģē uz saucieniem, un ja jūs redzat aizdomīgu cilvēku, kas ļoti, teiksim, tā nekustās, tad ir jāuzsauc viņam. Ja viņš reaģē, tad viss kārtībā, bet ja viņš neatbild, tad ir jāsaprot, ka cilvēks slīkst. Ar bērniem ir jārunā jau no ļoti agrīna vecuma, ka ūdens ir bīstams, bet vecākiem jāatceras, ka ne piepūšamie riņķi, ne bumbas, pat ne vestis neizglābs bērnu. Tu biji atsuliecinies šim notikumam, bet arī tu vēlu saprati, ka bērniņš slīgs. Pēc kādām pazīmēm tu saprati? Es reāli sapratu tikai tanī mirklī, ka tas tētis bļāva cel ārā, un tad es skatījos, uz ko viņš bļauja. Un tad es paskatoties uz to puisīti, sapratu, ka viņš slīgs nevis peld, jo tiešām saka, tur visi tie mazie, viņi peldzem ūdens, viņš šļakstās, viņi mācās peldēt, viņi iebāž galvu ūdenī, viņš tā arī izskatījās. Vienkārši, ka viņš kaut ko tur pļunčājās, un tanī mirklī viņš jau pat nebija zem ūdens, viņš vienkārši bija nokrits, un tā vēsts viņš nevarēja apgriezties, jo tas teica, ka pienācuši viņas tās vēsts parā un izcēla tā arī ārā. Man vienkārši likās, ka viņš palda. Tā kā negadījums varēja notikt Jā. Visu acu priekšā. Tā tas arī tieši arī tanī mirklī tāds izskatījās. Ļoti daudz nelaimes gadījumu notiek tieši arī dēļ pārgalvības. Pieņemsim, ja ģimene aizbrauc kaut kur nezināmā vietā un bērni grib peldēties, tad vecākam obligāti ir pašam jāpārbauta gultne, jo sezonai sākoties, ja pieņemsim, viņi pagājuši gadi bijuši, bet šogad arī it kā uz to pašu vietu brauc, bet ir jāsaprot, ka gultne mainās. Visādi priekšmeti tur var atrast. Jā, visādi priekšmeti var būt, un tāpēc tam vecākam ir pašam jāizspēt, jāpārliecinās, un tikai tad bērns var nu, tā kā peldēt. Lai cik nežēlīgi skanētu brīdī, kad kāds slīkst, apsvriet un izvērtējiet savus spēkus. Reizēm slikts peldētājs noslīkst kopā ar glābjamo. Jebkurā gadījumā zvaniet 112. Gonda Pūrniec, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija. Dzimtu vēstures, novadu, māju, dažādu vietu pētīšana atklāja daudz nezināmā un interesantā. Tāpēc aizputē izveidota novadpētniecības skola, kurā vēsturisko materiālu vākšanu un to apkopošanu veic interesanti no visas Latvijas. Turpin aizputes televīzija. Pirms 15 gadiem mākslinieku rezidenču centrā Sērde tika aizsākts darbs pie lauku pētījumiem, dodoties ekspedīcijās un izzinot vecākās paaudzes atmiņas par dažādām sadzīviskām tēmām un nozīmīgiem notikumiem. Gadu gaitā iegūtais materiāls apkopots Sērdes izdotajās tradīciju burtnīcās. Šobrīd klajā nācis jau 22. Izdevums, kas veltīts aizputes ebrejiem un kurā apkopotas līdz cilvēku atmiņas, fotogrāfijas, arī uzskatāmas vēsturiskās liecības. Nedrīkstam. Tikai domāt, cik tas bija smagi, tomēr mums ir daudz skaistu atmiņu un vajag saglabāt daudz arī labu gaišumu. To nevajag zaudēt.
Nākamās 23. Serdes tradīciju burtnīcas veidotāji būs pirmās novadpētniecības skolas dalībnieki. Tie ir 20 interesenti no dažādām Latvijas vietām, kuri gan klausās dažādas lekcijas, gan dodas intervēt pilsētas iedzīvotājus par izzūdošajām amatprasmēm. Es pat esmu deju skolotāja, un kad es gatavoju programmas, man ir tomēr par visādiem darbiem, amatiem un tādām lietām. Jāzina kaut kas, un es pētīju piebalgas materiālus, un man bija ļoti interesanti atbraukt uz Aizputu un papētīt Kurzemes. Parasti cilvēki sākumā saka, ka viņi neko īsti nezina un nevarēs izstāstīt, bet tad jau sarunas gaitā atklājas, ka viņiem pašiem rodas interesi atcerēties, kā tad bija bērnībā, un jā, tad saruna veidojas, un tiek iegūts vērtīgs materiāls. Ideja par novadpētniecības skolu ir senas tradīcijas turpinājums, ko savulaik Aizputē aizsākusi skolotāja Mirdze Birzniece. Kā uzskata organizatori, tad šobrīd ir īstais laiks to iedzīvināt no jauna. Ir cilvēki, kas pēta dzimtu vēsturi, ir cilvēki, kas pēta kaut ko ap savu novadu, pagastu, mājas vietu. Un ir vajadzīgs šīs te vietas, kur satikties, kur varbūt arī klausīties profesionāļos ieteikumos, kā darbs būtu labāk veicams un arī kā pēc tam ar šo te materiālu strādāt un apstrādāt. Pēc organizatoru aplēsēm novadpētniecības skola rezidenču centrā Serde varētu kļūt par ikgadēju pasākumu. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija. Bet turpinājumā raidījums ikdiena un tur jau studijā ieradies Toms Bergs. Sveiks, Tom, kas tad šovakar tev paredzēts ikdienā? Labvakar, Solvita! Labvakar, skatītāji šajā piekdienas vakarā! Solvita, man šodien būs ļoti aizraujošs raidījums. Vai zināji, ka pazīstamā komponista Ludviga van Beethoven tuvākais draugs bija no Talsiem? Un viesosimies arī pie Anglijas karaļnama pēctečiem Umurgas pagastā. Tiekamies raidījumā ikdiena! Paldies Tomam par ieskatu ikdienā, bet ziņa noslēgumā vēl laika prognoze brīvdienām. Naktī gaidāms mainīgs mākoņu daudzums, nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra būs plus 14, plus 16 grādi. Dienā joprojām saglabāsies mākoņains laiks, brīžiem debesis skaidrosies, saulainākā diena gaidāma Latgalē. Gaisa temperatūra no plus 16 grādiem Ventspilī līdz plus 24 grādiem Daugavpils pusē. Šīs nedēļas izskaņā nokrišņi daudzums mazināsies un daudz viet debesis skaidrosies. Brīvdienās gaiss iesils līdz plus 20, plus 24 grādiem, tomēr piekrastē būs nedaudz vēsāks, tur plus 17, plus 21 grāds. Naktī termometra stabiņš noslīdēs līdz plus 11, plus 16 grādu atzīmē. Svētdien mākoņu daudzums palielināsies, daudz viet gaidāms lietus un piekrastē arī brāzmains vējš. Nākamās darba nedēļas sākumā Latvijā vietām ir gaidāms arī stiprs lietus. Vējš teritorijas lielākajā daļā brāzmās sasniegs 15 līdz 18 metrus sekundē. Pirmdien dienā termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 18, plus 23 grādu atzīmē, jau atkal Latgalē būs siltāks, tur līdz pat plus 27 grādiem. Bet jau sākot ar otrdienu, virs Latvijas ieplūstot vēsākai gaisa masē, temperatūra nokritīs līdz plus 15, plus 19 grādiem. Ziņas ar to arī šovakar izskanējušas. Teikšu paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un lai jums patīkamas brīvdienas!